Es pats pēc dabas esmu tāds ļoti praktisks cilvēks, un mans atbildības jomas arī līdz ar to ir tāds ļoti praktisks un taustāms. Jeb jomas, kas ir saistīts ar to, ar ko jebkuram Latvijas iedzīvotājam asociētos Latvijas pasts. Faktiski stāsts ir par sūtījumu ceļojumu. Un vēl viena atbildības joma ir tehniskais departaments, kurš nodrošina, lai būtu patiešām ērti darba apstākļi darbiniekiem, ērti darba instrumenti un ikdienā sev uzticētos darba pienākumus varētu izpildīt labi. Galvenā prioritāte ir, lai mēs to pakalpojumu, kurš mums ir uzticēts no klienta puses, sniegtu mūsdienīgi un iespējami efektīvākajā un kvalitīvākajā veidā. Tas nozīmē tātad, lai sūtījuma ceļojums būtu iespējami ātrs, lai, piemēram, sūtījumam būtu jāpieskarās iespējami maz reižu, var sakot, domāt par to, kā to izdarīt viedi un esošai situācijai atbilstoši. Mēs jau līdz šim esam ļoti daudz uzmanības vērsuši tam, lai ieviestu mūsdienīgus, robotizētus, automatizētus risinājumus pasta pakalpojumu sniegšanai. Es redzu, ka efektivitāte un sasniegums slēpjas sadarbībā. Sadarbība uzņēmumu iekšienē starp dažādiem struktūru vienībām un sadarbība arī ar daudz ciešāk ar klientiem un, piemēram, ārvalstu partneriem. Un tieši šajā ciešākā sadarbībā es ticu, ka arī slēpjas tās atslēgas lietas, lai Latvijas pasts kļūstu klientam draudzīgāks un arī darbiniekam kā laba darba vieta arvien pievilcīgāk.